Kas man šeit ir? Nu, kas man šeit ir tā U funkcija? U funkcija man ir kvadrāts sakne no x. Tātad. Ln no kvadrāta saknes x atvesinājums man ir vienāds ar ko? Ar 1 dalīt ln no u, ln no kvadrāta saknes x ir 1 dalīts uz u, tātad 1 dalīts uz manu kvadrāta sakni. Un jāreizina ar kvadrāta saknes no x atvesinājumu, ar iekšējās funkcijas atvesinājumu. Kvadrāta saknes atvesinājums mums jau bija. Atceramies to, ka saknes mēs pāriem uz pakāpi, tātad es te atsevišķi x pakāpē viena puse atvesinājums, mums būs viena puse reiz x pakāpē mīnus viena puse. Jeb x iet uz leju kā kvadrāta sakne, tātad viens dalīts uz divas saknes no x. Un ir arī tāds pantiņš, ka saknes atvesinājums, kvadrāta saknes atvesinājums ir viens dalīts uz divām tādām pašām saknēm. Tātad viens dalīts uz sakni no x, ui, ko interesanti sanāks, reiz viens dalīts uz divām saknēm no x. Un, jā, tā arī sanāk, es redzu. Un, ko es redzu, sakni no x ir x, tātad viens dalīts uz 2x būtu šeit atvesinājums. Tā. Rurvum. Otra piezīme, tad šis bija naturāla logaritma. Kas mums tagad ir parastajam logaritmam? Log ax. Nu, tātad naturāla logaritma īstenībā ar bāzi e. Ja? Kas ir, ja a nav e, ja? Kaut kas cits? Tad tā formuliņa ir sekojoša. 1 dalīts uz x reiz ln no a. Ln no a. Šito īsts pierādījums un arī dažas logaritmu lietiņas atkārtosim. Log ax atvesinājums tātad ir. Pirmais, ko mēs darīsim, mēs pārveidosim logaritmus. Tikai tā domāju, vai tas mums ir šeit vai ir šeit. Jā. Tā ir pirmspēdējā formulīna pie logaritmiem. Log ab ir log cb dalīts uz log ca. Tātad es šai gadījumā varu pāriet uz naturālu C, es ņemšu par E tajā formuliņā. Tātad es ņemšu ln no X dalīts uz ln no A atvesinājums. Nu, bet ln no A mums ir konstants lielums. Un atceramies, ka konstantam lielumam, gan greizinātājs, gan dalītājs, viņu var atstāt apakšā. Ja? Savukārt ln no X atvesinājums ir 1 dalīts uz X, tātad. 1 dalīts uz x reiz ln no a, mēs principā iegūstam uzreiz vajadzīgo. Ne? Un atkal piezīme par saliktu funkciju. Ja u ir kaut kāda funkcija, tad log a u, ja tas arguments ir tagad nevis mainīgais, bet kaut kāda funkcija, tad viņas atvesinājums tā būs vienāds ar ko? Pēc formuliņas viens dalīts ar, bet tikai x vietā mums nāk u, u reiz ln no a, un vēl vienkārši reizinam ar atvesinājumu, ar iekšējās funkcijas u atvesinājumu. Piemēri, divi. Un ar to es šodienas filmēšanu arī beigšu visticamāk. Y ir lg no 5x plus 1. Būs pirmais, un otrais būs y ir 2 plus 3 ln no x, tas viss celts kubā. Tas viss celts kubā. Tad atkal vispirms ir jāsaprot, kur ir tā funkcija u. Nu šeit tā funkcija u, protams, ir 5x plus 1. Un tad mēs iegūstam lg no u. Atceramies, ka lg tas bija ar bāzi 10. Ja? Lai nejaukt jums galvu, es varu uzreiz uzrakstīt log 10. Ja? Lai vienkārši. Tā tad ņemam un atvesinam.
log 10 no 5x plus 1 atvasinājums tagad ir vienāds ar ko? Mums īsimā jāstāst tagad no saliktas funkcijas formulīņas. Tā ir šī. Tad mums ir 1 dalīts uz u, kas mums ir 5x plus 1 reizināts ar ln no a, ja mūsu gadījumā ln no 10. Ln no 10. Un reizinām to visu ar u atvasinājumu. Tas ir ar šo atvasinājumu, kuru varam atvasināt kā summu katru atsevišķi. Viennieku atvasinājums būs 0 pazudīs, 5x atvasinājums ir vienkārši 5. Jo x atvasinājums ir 1, varam nerakstīt. Viss, gatavs. Nu, to 5, protams, var uzrakstīt augšā, ja, bet tas no tādas idejas viedokļa neko nemaina. Labi. Otrs. Šāds. Kas šeit ir iekšējā funkcija u? Kas būtu, ja domājam atkal, kas būtu pēdējā, pirmā darbība, ko mēs darītu? Pirmā būtu saskaitīt šos, vai ne? Un tad celtu kvadratā. Tad pirmā darbība ir 2 plus 3 ln no x, tad tā ir mūsu u. Un mēs viņu īstenībā uztveram kā u kubā. Ne? Kā u kubā. Tā tad mums, meklējot y prim, mums vispirms jāatvasina kā u kubā, kā pakāpes funkcija. Tātad trīnieks nāk priekšā 3u kvadratā, bet es u vietā uzreiz jau rakstīšu, mēģināšu tomēr jūs jau piešaut pie tā, ka u vietā es lieku to 2 plus 3 ln no x. Un pakāpe par vienu samazinās tātad kvadrātā reiz, nu es rakstīšu lēnām, plus 3, 2 reiz 3 logaritmi, reiz u prim. Ne? U kubā atvasinājums būs 3u kvadratā reiz u prim. Tātad 3 reiz 2 plus 3 ln no x kvadratā. Un kas tam man te paliek reizinājumā? Divnieks, mēs atvasinām kā summu katru atsevišķi. Divnieku atvasinājums 0 varam nerakstīt. Un te mums ir konstanta reiz funkcija. Atceramies, ka konstanta var nest priekšā. Tātad 3 reiz. Un ln x atvasinājums ir 1 dalīts uz x. Un viss. Nu tur... Trīnieks varētu sareizināt, varētu uzlikt uz vienas daļas, bet tas šeit nav mērķis. Labi, ar to es arī šodienas filmēšanu beidzu. Paldies par uzmanību.